Aerodium Peryton, the biggest, most powerful wind tunnel in the world. In the year 2017, the Aerodium team was tasked to accomplish a seemingly impossible mission: build the world's largest open-air wind tunnel in just under 3 months. Viņš bija ambiciozs, bet pilnīgi izdarāms. Skaitot atpakaļ laiks, kas vajadzīgs ražošanai, laiks, kas vajadzīgs montāžai, mums faktiski projektēšanai palika aptuveni 2 nedēļas laika. 12 stundas dienā, 12 dienas laika, strādājam no vietas bez brīvdienām, kamēr pabeidzam. Mums bija vairāk kā 50 ražotāji dažādās pasaules valstīs, starp tām ir ASV, Zviedrija, Somija, Polija, bet lielākais kopums bija ražotāji šeit, Latvijā. Tik ļoti pielīdzinās skaidējumam, ka tu vienkārši esi tur un tu izbaudi visas debesis. 4 independent fans provide a fast and smooth airflow, which can be powered via an electric grid or diesel generators. With a flight area of 23 square meters, equivalent to 248 square feet, it makes it possible to imitate a fun jump experience for up to 7 flyers and opens new horizons to creative and artistic freestyle flying. Tas nav uzlidot augšā un lejā, tu vari lidot uz vienu pusi, uz otru pusi, un var pazaudēt otru, un tev jāmeklē, kur viņš ir. Es ceru, ka tiešām cilvēki to varēs pamēģināt visā pasaulē, jo tas ir kaut kas neatkarams. Daudziem no mums šeit Aerodiumā šis projekts ir milzīgs lepnums, ja? Un milzīgs gandarījums, ka mēs bijām daļa no tā. Nevēlti noslēdzoties tam projektam un jau iedarbinot motors un lidojot gaisā, mēs saņēmām milzīgu pateicību e-pastu ar tekstu, ka nobody else in the world could have done it, and guys, you did it.